Re, viss ēters ir te! Jauno pusdienas laiku šodien jaunajā brīvdabas terasē pie Hanzas perona, kas ieguvusi nosaukumu Vasaras perons, notiek ģitāru, bungu un balsu iesildīšana šī vakar koncertam. Naivais kukū vairs nemaz neizskatās un neizklausās tik naivs. To mēs redzam arī pēc krāsainās auditorijas, kas sēž mūsu koncertos, ka tur ir gan ģimenes ar mazajiem, gan jaunieši, kuriem interesē tas, ko mēs darām, gan arī tiešām sirmgalvi, kas šo mūziku ir klausījušies pirms gadiem 50 un vairāk. Un tas ir patīkami. Pirmo reizi Kanu kinofestivālā godinot Latvijas kino klasiķus, četri puiši ieradās baltos kreklos un ar mūziku. Projekts izauga un klasiskā kino mūzika ieguva jaunu skanējumu. Jebkurš, kas atnāks uz koncertu, arī gribēs nosīties vismaz vienu filmu. Un es pats arī, skatoties tik daudz filmas, esmu vairāk sācis novērtēt to, ko nozīmē latviešu kino. Covid laiks mudināja darboties. Kamēr nevarēja koncertēt, tika izveidots oriģināls videoklips. Vienai no koncertprogrammas dziesmām Imanta Kalniņa Alvas Zeltātiņiem, kuras režisors ir Toms Harjo. Mums bija kaut kādi priekšstati par Napoleonu, kur mēs zinājām. Tad mēs kolektīvi tā kā iztukšojām savus zināšanu atslīdus par Napoleonu, ko mēs par viņu zinām. Mēs zinām, ka viņš vismaz baumas, ka viņš varēja gulēt zirga mugurā divas stundas, un ar to viņam pietika. Tāpēc arī klipā Roberts daudz vietās ir tā kā aizmidzis stāvot. Nu, klips sāks ar to, ka viņš stāv pie gultas aizmidzis, nevis gultā, kas ir paradoks un it kā komiski. Un forši, ka mēs tādā ātrā skrējienā varējām to visu izdarīt. Šovasar Karnevalu jūsas koncertēs Latvijas muižās un pilīs. Tas ir mudinājums ne tikai apmeklēt koncertu, bet arī pabūt skaistās Latvijas vietās, par kurām iespējams nemaz neesat zinājuši. Dzīve tā mums ievadīja, sākot ar Kannām 2018. Gadā kopā ar Rolandu Kalniņu un četriem baltiem krekliem. Tur tas mūsu ceļojums sākās un tagad mēs esam šeit. Dziesmas no latviešu filmām koncertā skanēs arī šovakar Vasaras peronā. Daira Āboliņa, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.